Divas nedēļas par vēlu Stāvbremzes norošana Latvijas pasta nodeļu slēgšanā nav paspējusi izmainīt nautrēnu nodeļas likteni. Skaidrojums klientiem vēsta, ka notikusi reorganizācija, nevis slēgšana, taču durvis ir ciet. Pasta telpas atrodas pašvaldības ēkā. Pārvaldniece saka, ka saņēmusi pieņemšanas nodošanas aktu. Godīgi sakot, es viņu neparakstu, apzināti neparakstu, jo es uzskatu, ka tas ir pārkāpums. Pasta nodeļa Rēzeknes novada nautrēnu pagastu apvienībā ir viena no deviņām, ko reorganizēja janvārī. Apvienoja ar nodeļu Rēzeknē. Sabiedriskais transports uz pilsētu kursē reti. Vosu ģīnu, kā es braukt tikai dēļ to, lai samaksoju to. Par ko? Vosu ģīnu jošiešu. Bez pasta šeit nav dzīves nemaz vecākiem cilvēkiem. Sevišķi vecākiem. Cik jūs pats bieži gājāt, ko darījāt tur? Nu, cik es neskaitīju, cik es bieži gāju, bet gāju. Cilvēki meklē palīdzību rēķinu apmaksā un padomu citos jautājumos. Arī blakus esošajā valsts un pašvaldības klientu apkalpošanas centrā. Priekšlikumam, ka pasta funkcijas varētu pildīt tur, Rogaukā nepiekrīt, jo darbiniecei tāpat darba ir daudz. Tām pasta nodaļām, kas ir Rīga, Pierīga, pilsētas, mēs jau vienmēr izlīdzinām to summu. Tā jau nav, ka tā viena pasta nodaļa jāslaist tikai tāpēc, ka viņa nerentabla. Gudrs saimnieks prot saimnieko tā, ka atbalsta varbūt vājāko ar tām finansēm, kas viņam ir. 135 km uz dienvidrietumiem no Rogaukas ir Ilūksta, ne ciems, bet mazpilsēta. Centrā ir vairāki veikali, kuru vidū ir arī pasts. Piekdienas pusdienlaikā, pusstundas laikā pasta durvis atver un aizver apmēram 10 cilvēki. Brīžiem veidojas rindas, strādā divas pasta darbinieces. Kāds nomaksā rēķinus, saņem sūtījumus, cits sūdzas par likstām, kuras pastā atrisināt nevar. Lielākoties pensionāri. Vasarā arī šo nodaļu bija plānots slēgt. No lielāko muļķību nav laikam. Kas tas slēgs šito, no? Kur cilvēkiem pāriem 4 km Daugavpils paliek vienīgi, nu? Un tas ir kilometri, kā kuram 50, kā nu kuram. Es pensiju tikai saņemu. Da, pensiju saņemu visu. Pārējo man Dēls tur Rīgā pārskaita par dzīvokli, par visu. Dēls sauc uz Rīgu, bet dzīvokli mazpilsētā negribas pamest. Pensionāri un invalīdi bez pasta neiztiks, saka Oksana Rēķe, kas Ilūkstas pusē savākusi apmēram 2000 parakstus pret nodaļas slēgšanu. Kad es lasīju tos parakstiņus, cilvēki arī, viņi, nu, kā pateikt, bija tāda kā izteica savu sašūtumu. Kāpēc? Kāpēc grib slēgt šo pastu? Oksana savāktajiem parakstiem pievienojusi protesta vēstuli, ko nosūtīt Latvijas pastam un satiksmes ministrijai. Dinieja Miļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.